Re, viss ēters ir te! Ceturtā studijas palīdzību lūdza 13-gadīgas meitenes vecāki. Viņi stāsta, ka sabiedriskais autobus bērnu neizlaiž pie skolas, bet gan puskilometru aiz mācību iestādes. Katrs darba dienas rīts lejiešu ģimenei Sabilē sāks ar zināmu stresu. Viņa jaunākajai atvasēji Aleksandrai Alinai došanās uz skolu izvēršas par ekstrēmu pasākumu. Problēma ir tā, ka bērns šogad sāk mācīties stendas skolā. Tas ir apmēram 9 km no Sabiles. Meita brauc ar satiksmes autobusu no rīta pirms 8:00. Nu, vēl ir tumšs, par cik ir ziema, vai ne? Un lielākā problēma ir tā, kad pietura stendēm, kur bērnu izlaiž ārā, ja, atrodas diezgan tālu no skolas. Vecāki pārdzīvo autobus, kas kursē no Saldus uz Talsiem, brauc tieši gar mācību iestādi. Tomēr pie skolas autovadītājs kategoriski atsakās bērnu izlaist. Skolai tuvākā pieturvieta ir puskilometra attālumā. Autobus iet pašai skolai garam, ne? Arī par to, ka kavē stundu, ja un otru kā par drošību. Jo tomēr viņi, lai ir pusaudzis, bet tomēr bērns vien ir. Aleksandra ir vienīgais bērns, kurš no Sabiles dodas uz stendas pamatskolu, tāpēc ir saprotams, kāpēc pašvaldība neorganizē skolēnu autobusu. Tikmēr meitenes vecāki un arī pati Aleksandra Alina cer uz Saldus autobusu parka darbinieku cilvēcību un iejūtību. Katru rītu, kad es šoferim jautāju, piemēram, tagad šorīt, kad es viņam jautāju, vai drīz palaist pie skolas ārā, viņš šorīt pateica to, ka pie skolas nav nekāda pietura un kad neviens negrib, lai sanāk ziepes un viņš tā pateica šorīt no rīta. Ir tikai bijis viens gadījums tagad, kad man tikai palaidus pie skolas ārā. Tad, kad arī mans tētis bija atnācis man līdzi pirmoreiz pavadīt mani, viņš šofers arī viņam burtiski uzklēja zirsu un pateica to, ka viņam ir aizliegts laist ārā. Sastās klases skolniece neslēp sarūktinājumu. Viņai no pieturas uz skolu jāiet vismaz 7 minūtes. Turklāt katru dienu nākas kavēt pirmo mācību stundu. Man nākas šķērsot dzelzceļa sliedas. Bet tev ir bijusi tāda situācija, kāda ir šobrīd tagad? Vēl nē, bet tā var gadīties. Manis vairāk sāp tas, kad, nu redziet, tagad televīzijā ir tāds sauklis, nav svešu bērnu, vai ne? Man liekas, nu tieši šeit jau parādās tas, kas nav mans, tas ir svešs. Tā kā nu, tāda neiejūtība. Saldus autobusu parkā situāciju, kādā katru rītu nonāk Aleksandra Alina, cilvēcīgi saprot. Tomēr pretīm nākšanas nebūs. Kamēr tur nebūs kaut vai staps ar pieturas zīmi, tikmēr es domāju, ka nē. Kāpēc? Tāpēc, ka ministrs kabineta noteikumi paredz apstāties tikai tarifu pieturās. Ja vecāki būtu gājuši, teiksim, pie savas skolas, tad skola savukārt varētu arī vairīt tā pagastā, un tad varētu kopā risināt to jautājumu. Un kaut vai zīmi nolikt. Tad tādā gadījumā šofers var droši apstāties, nu, un viņam nebūs problēmas. Tātad autobusa vadītājs bērnu izlaižot ārpus pieturas uzņemas par viņu atbildību. Bet, ja bērns ir izlaists pieturā, nekādas atbildības. Sirds mierīga un var braukt tālāk. Tas nekas, ka skolniecei ir jāveic skrējiens līdz skolai, šķērsojot dzelzceļu. Šovēr vienkārši nevēlas uzņemties atbildību, jo viņi pārkāps noteikumus. Vecākiem pēc būtības ir vai nu jāiet uz pašvaldību, vai uz savu skolu. Un jāsāk, tas jautājums ir izsināt no tās puses. Un savukārt skola vai no pašvaldība rakstā iesniegumu vai no Kurzemes plānošanas reģionam vai autotransporta direkcijai par iespēju izveidot pieturu pie skolas. Tā vien šķiet, ka cilvēcība un veselais saprāts paliek otrajā plānā. Pie skolas autobusu varētu netraucēt, piebremzēt, lai izlaistu pasažieri. Arī satiksme gar stendas pamatskolu nav kā lielpilsētā. Protams, likumi ir rakstīti, lai tos ievērotu. Tomēr, vai svarīgāka nav bērna droša nonākšana mācību iestādē? We'll be right back.